Sveiki man visi! neiet. Mēsls, tu esi! Mēsls, tu esi, ka pēc mani pārtrauci! Labi, labi, tāds. Naglais! Sveiki visiem! Šodien mums ir Pumēsīgs, mēs spēlēsim Warcraft 3 The Frozen Throne online. Šī nebūs tā parastā epizode, ko mēs šodien spēlējam, bet mēs spēlējam Warcraft 3 un šai Warcraft 3 iznāks vairākas epizodes. Un šodien es neesmu viens, šodien ar mani ir Edvards. Čau, Edvard. Čau. Čau, mēs tagad viņu pagaidīsim un tad pameklēsim kādu serveri, kuru mēs varam uzspēlēt. Es nezinu, kas... Nu, esmu gatavs. Esmu gatavs. Tev rāda tādu keizdaru? Jā. Pamēģinam ieiet tur. Vai šis ir zombie invasion? Nē, šis ir kaut kāds minerāls zītrubīcīts. A, kas tu būs jādara? What we need to do? You mine crystals? Nē. Minecraft, re, kur tu gribēji Minecraftu spēlēt? It's a base builder. It's a base builder. Opa, atkal iesim kopā, jā? Jā, davai pakuj. Tikai mēs vispār pirmo reizi šo mapu spēlēsim. Jā, tas maizīts. Nē, normāli. Vienkārši tā, es filmēju, jā, tas maizīts. Ā, man ātrāk ielādējās nekā viņam. Maizīts parās pie guldas stāv. Maizīts. Viņam virtuvē pie guldas stāv. Pārnesājumā virtuvē. Jā? Jā, tu jau vienkārši gatavojies tas, ka mēs taisīsim tu it epizodi, jā? Nu, protams, tev nāk refais. Bet man ātrāk nekā tev ielādējās, Jā, jau man refais torrent. Ā, pareizi. Pareizi. Ā, un vēl šis Edvards. Jeb biespiens viņš vēl taisīs Stronghold. Nezinu, Stronghold Crusader vai Stronghold Crusader 2, bet viņš taisīs. Angliski laikam, jā. Tā jau redzēs, kā ies. Jā, mēs domājam pārēt uz angļu valodu, jo latviešu auditorija ir reāli maza un angļu auditorija ir daudz lielāka un ir lielākas iespējas kaut kur tikt sabiedrībā. Nu labi, es tagad tevi nedaudz pārspīlēju. Tikt sabiedrībā. Nu tādā augstākā krējuma kārtā mēs mēģināsim tikt, bet nu jā. Augstākā krējuma kārtā. Nu, tagad kādu laiku mēs vēl pataisīsim latviski, bet, nu, jau domāju, drīzumā mēs sāksim lēnām jau kaut kā tīt visu kopā un iet uz citu stūri, angļu stūri un mēģināsim. Varbūt tas izklausīsies smieklīgi, kā mēs runāsim. Ko tu teici? Vēģu pēmpērs video izlaidi ārā? Nē, tu tagad teici, ka nav jēgas, nu, ko tur viens pārši? Es nu jā, nu. Ah, tu cik ilgi te būs, kamēr ielādēsies. He downloaded, we go. Ok. Es nezinu. Edvards it kā runā labi angliski, bet es par sevi šaubos. Kaut gan tas varbūt smieklīgi izklausīsies, tāpēc varēsiet pastīties tikai daļ mana akcenta. Vienmēr jau var pārmēr pārpastu tekstu. Kas? Vienmēr var audio uzlikt, ko virs citu pārmēr tekstu. Ai, nu kāda jēga tur lieka čakarēties. Nā, tas ir diezgan vienkārši šnībā. Nē, protams, es to endarīšu, bet tas tā. Ok. Sāksim, tu sāks spēle. Aizbīt orāk uz to spēli. Es paspēju uzrakstīt! Nā, šī ir mape ņemta no Starcraft 2. Viņš tur rakstēja pirmī. Es jau pēc Steam 2 saprotu svāram. Man vienīgajam lādējies. Opā, kas jādara, kur ejam? Kas? Putting, taking... Ko? Kas notiek? Uļ. Nē, liek maģis to strīk. Thinking of generic loading phrases. Loading. Opa, kas jādara, kas pie velna? Nē, es viņu arī skrienu, neko nesapratu. Easy, spied easy. Nu, davai.
Ej, kāpēc viss kaut ko lādē, bet mēs nevaram lādēt? VZDR. Kur mēs esam? Ejam vienkārši uz laivu, Kur tu esi? Es aiz laivu. Esam tas oranžais. Es neredzu. Kāda tev krāsa ir? Es nezinu, es tur... Kur jāiet? Nāc, nāc tālāk, re, kur te. Tāds ir jā... Opā, re, kur miningojam. Taisam ceļu, opā, kristāls. Nāc palīgā miningot. Evo, mēs neesam vieni, pie mums kaut kāds mātī atnāca. Mēs nevaram pat viņu izminingot, labi, taisam bāzi. Kas pie vēl nenotiek, kas mums jāceļ? Bullet house, es taisu house. Nā, te pašam bāze jāceras ārā. Kāpēc es mums ir kaut kāds kristāls? Nezinu, es nevaru uztaisīt hausu. Kāpēc? Tagad varu. No maizītas cepjās, es nevaru. A kas mums jāzina? Kas, ko? Ko? Es vecenu uztaisīju. Au, tagad miningot laikam var jā. Man ir turēts. Vajag defense arī taisīt šitien. Paga, minerāļi jādabūt. A kādu turētu uztaisīt? A, re, kuri? Bull, dirtvār, house, regenerator, power, thermal turēt. Lai es arī iešu taisīt. Es gan nezinu, ko viņi dara, bet nu gan jau nodarēs arī. Jūt, ka ir šo vienu kuģi. Nu? A, nē, viss labi. Atrad, kur radās. Nebiedē mani. Mums vajag sarknos ar minerāļus. Visus vajag. Man jau sarknē nav vispār šitam te. Kas? Sarknē te vispār nav. A, nē, reka tālāk sarknē. Jā, tur sarkanais rubīns. Ko te vēl var uztaisīt? Kas ir Fission Towers? Loading is now disabled, night one. Evo, kāpēc viss tik lēni? Evo, mūs tīt močīs sāks. Evo, re, kur jau uzbruk. Kāpēc viņš nešlaik neko enderu? Kas? Mums jau neviens neuzbruk. Uzbruk gan. Es nezinu, kāpēc mums nešlaik. Es pats viņu situ. Es viņu situ. Palīgā, kur jūs esat? Kur ir mans cilvēciņš? Es zinu, ka es to sūdu daudz. Evo, mums tu pipēc būs. Sitam viņu. Ā, viņš man toveru tu nostīs. Labo, kāpēc viņš neko nedara? Ā, varbūt viņam vajag generatoru kādu uztaisīt. Jā, es tev tikko izdomā tā, ko generatoru uztaisīt. Weak power generator. Regeneratoru. Labi, taisīsim šito. Man nav ne mazākās idejas, kāpēc vispār. Nu, viņš kaut ko darīs tagad? Viņš vienalga neko nešauj. Viņam vajag power, pa ko man vajag sākt tos mirāļus. Opa, sāka šaut, sāka. Sāka viņš darīt. Man vajag šī sūdzi. Man aizem, es mazīju. Nu jā. Hardcore. Tikai Starcrafts, tikai hardcores. Kādus minerālus vispār vajaga? Nezinu. Tur pēc krāsām skaties. Jā,
Bet tur nerāda. Kad es gribu, piemēram, kaut ko uzcelt. Rāda gan. Man nerāda. Uzbīdi pelīti virsū. Es uzbīdu, man rāda bull thermal, thermal turret un viss. Zem tā nerāda kostu? Kas? Man zem tā rāda kostus. Man nerāda. Kā nerāda? Nu nerāda, nu vienkārši. Es būšu gudrs un tepat uztaisīšu māju. A, kur tas čalīts pazuda, mat? A, viņš līvoja? Jā. A, ko tas, kas tas regenerātori? Ko tas dara regenerā? Ko? Nezinum. Neprasi tik daudz jautājumu. El, nu kur tu uztaisīji, nu? Viss normāli. Nai, divi kur tik ātri, bet diena nebija. El, bija. El, nu tu it mūs iznesīs bāzi, tu nāc, arī tur re tu uztaisi moši. Man nebija mirāta vajadzē. Tā. Man nav ne mazākās idejas, ko šī lietiņa dara. Stop, move, patrol. Jāspūlē vāls. Es ar uztaisīšu regenerāciju. Pasies, ka man prikos ubiet. Priet, priet. Vekarš vēl uzbūt. Tu tur priekšā kaut ko cel? Vienu. Man vajag vēl. Šitos. Iekārtosimies tā riktīgāk. Kas tas tāds? Hehe, lampa! Skaties, izgaismos tik kaut ko. Evo, mans generators un tavs generators abi uzpilda lampu. Es redzu. Nē, nē, es neatpildu lampu. Es ne, a cik vajag resursus, lai upgrade-otu hausu? Nezinu. Nā, man vairs nerāda. Man arī jau sen nerādīja. Make wall dude. Mums laikam sienu vajadzētu uztaisīt, nē? Nē, es jau taisu. Ir gatavs. Ok, tagad zilie jāpamino. Nu? Safīrs. Diezgan neslikta vieta. Viss, kaut ka mēs kaut kādā labā vietā trāpjamies, visi resursi ir. Na haļau galvenais. Vietā tā veiksmi. Ej, nu, kā atkal sāk lagot kā vienmēr. Un galvenais lielākā daļa pa malām. Taisa. Nu jā, gan viss sūdu centrās pamājās. Nē, pasties, apakšā rekur tieši pa vidu. Apakšā pa vidu. Tur trīs veselīties spawneri. Tie ir tas spawneri? Jā. Domā. Burģi apizdziet.
upgrade diamond mining. Jā, es tieši tagad pamanīju. Kā lai es zinu, ko vajag man? Kost 27 safīri. Ah, tagad sapratu, kā var apstīties. Laikam. 8 diamanti. Ejo, kas tur nāk tā riktīgi? Stiprāk jau iet. Nē, es man tagad upgradu savus sūdus. Vairs nevajag tavus un es visu mani. Tev jāiet ar sienā pie mani. Kas? Jāiet sienā pie mani. Tā, man vajag vēl nedaudz safīru, vēl vienu safīru vajag. Man vajag vēl kaut kāds upgrade. Ja safīru man tieši tāpēc gamanīgs nevajag varēt. Es tevi šo ielās plāt izvēlējumi. Eju, no gaisa drīsies. Kā no gaisa? Uzbruks esi lidojošie. Bļēd, jā, tu sarāk turni. Vai ne? Jā, es esi atcēlēt. Ā, lidojošie! Collection speed. Nāk, atvien ar sienu. Kas? Atvien ar sienu vajag fiksi, tu esi uzsprēks. Slikts inženieris. Upgrēdēs ar turēs. Es nezinu, ko vajag, lai uztaisītu kādu turretu labāk. Vajag 6 to turnu. Ko? Vajag 6 uz saikinos. Jā. Man vēl vienu jādebuja. Ko, bļēd? Es zinu, ko tev vajag uzbūvēt. Šito. Gat nav vietas. Kas ir? Ne, man vajag vienu kuģi uzbūvēt. Tad vairs nebūs jāiet labot sienu vispār. Un tūlīt būs nakts. Ko te vēl var uztaisīt? Kas ir credit shop? Man tur vajag vienu ko, vienu ko? Vienu zaļo laiku? Vai nē, kas tas ir? Kas tas par... Tas, kas to noteikti tev nav. Jā, bet kur viņu dabūt? A ko darīt, lai uztaisīt, cik vajag resursus, lai uztaisītu laboratoriju? Vajag 15 no katra. 15? Jā. Jēziņās.
Evo mums sienu drīz izpisīs. Evo, es pamanīju. Tur nevar uzlabot to sienu. Evo. Tu tikko izdarīji. Levelu. Tie ir divi, tie ir viens, tie ir viens, tie ir divi. Tā. Ieziņās. Vai ka arī šturēt savu uzlabot? Nu, šo tur izmaļot. Mums ir tik iekšē. Man tur tad to ir čaubūt. Skrienu labot. Bet kā mēs tagad aiztaisīsim to caurumu? Tur ārā tiktu ārā? Pūt noskatrošu. Nē, nevar. Labi, es zinu, kā tur ārā var tikt. Ā, nu tu tev arī būs tur jāiejaistais. Es tagad visu uz piekto līmeni mēģināšu. Tā nē, kas jā. Vēl 27, ko? Tas vēl, ka pēc zaļais klāni mainājas līdz pārējais kārts. Mūs nosauca par diviem profiņiem. Labi. Sarkazmā. Ā, pasties, kas tur nāk! O, bļē. Jēziņos! Nāc labot! Pisats ir! Kur ir man čalītis? Man ielans, es neredzu, kur es esmu, man nosta. Labi, ka es sapratu, ka šīs jāspēlē man arī nostīs. Labi, es vēl ārā paslīsimies, kas vēl tur par spēlītēm ir. Es sapratu, ka šīs jāspēlē es nepaļīstu par spēlētēm. Un tāpat kā vakardien ar zombijiem, jā? Nē, bet šitien es savu bišķi cilvēku sistēmu vēl. Nezinu, man vairāk patika ar zombijiem. Labi, es tagad nopauzēšu un sāksim, atpauzēšu tad, kad te parādīsies kāds serveris.